Es gaidīju uz to kungu, un viņš noliecās pie manis un uzklausīja manu saucienu. Viņš mani izvilka no ciešanu bedres, no dubļainām dūņām un cēla manas kājas uz cietas klints, stiprinādams manus soļus. Manā mutē viņš lika jaunu dziesmu, slavas dziesmu mūsu Dievam. Daudzi to dzirdēs, viņus pārņems bijība, un viņi sāks ticēt tam kungam. Svētīgs tas cilvēks, kas savu cerību liek uz to kungu, kas nepievērš slepniem, nedz tīnas ar melkuļiem. Lieli ir tavi darbi, kungs, mans Dievs, ko tu mūsu labad esi darījis, un dīženas ir tavas svētības pilnās domas par mums. Taviem brīnumiem un padomiem nav nekā līdzīga. Kad pūlos tos izteikt un pasludināt, es nespēju tos saskaitīt. Kaujamie upuri un ēdamais upuris tev nepatīk, taču ausis tu man esi devis dzirdēt. Dēdzināmos upurus un grēka nožēlas upurus tu nekāro. Tad es teicu: raugi, te es esmu. Grāmatās stāv par mani manis paša vietā rakstīts. Man ir prieks dzīvot pēc tava prāta, mans Dievs, un tavi likumi ir ierakstīti dziļi manā sirdī. Tavu taisnīgumu es sludināju lielā sanāksmē. Savas lūpes es neaizdarīju, kungs, tu to zini. Tavu taisnību es nekad neesmu noklusējis savā sirdī. Es skaļi daudzināju tavu uzticību, ka tu esi mans palīgs. Par tavu žēlastību un uzticību es esmu mitējies runāt lielas draudzes priekšā. Tu, ak, kungs, nepārtrauksi savu labvēlību pret mani. Tava žēlastība un uzticība mani sargās vienmēr. Jo bēdu bez skaita ir man visapkārt, manas vainas mani nomāc, tās nav pārredzamas. To ir vairāk kā matu uz galvas. Manas sirds drosme mani atstājusi. Kaut tev, kungs, patiktu mani izglābt, steidzies, ak, kungs, man palīgā. Lai kaunā paliek un nosargst tie, kas tīko pēc manas dzīvības, lai ar kaunu atkāpjas, kas priecājas par manu nelaimi un man to novēl. Lai izbīstas par savu nekaunību tie, kas mani nievā, lai gavelē un priecājas par tevi visi, kas tevi meklē, un tie, kas ilgojas pēc tavas pestīšanas, lai vienmēr saka: liels ir tas kungs. Es gan esmu postā un nabaks, bet tas kungs gādās par mani. Tu esi mans palīgs un glābējs, mans Dievs, nekavējies.